godātie konferences dalībnieki, varbūt pirms es sāku runāt par vienu konkrētu aspektu programmu, dažs vārds par programmām vispār. Kas tās tādas ir, varbūt ne visi ir ar to sastāvušies, un kā tās tiek veidotas. Tātad Latvijas Republikā saskaņā ar zinātniskās darbības likumu ministru kabinets reiz četros gados nosaka zinātniskās prioritātes. Tas ir prioritātes, kuras pēc definīcijas ir tiesīgas konkursa kārtā saņemt valsts finansiālo atbalstu. Šādas prioritātes ir piecas, un prioritāte numur viens, pa ko es šodien runāšu, ir saistīta ar enerģētiku, un katrā no šīm prioritātēm, kā jau es teicu, tiek organizēta speciāla valsts pētījuma programma, kuru saņem finansējumu no valsts budžeta. Faktiski tas ir lielākais valsts pasūtījums, kas ir zinātnē. Lielākais, es domāju, vienu projektu ietvaros, protams. Un šis pats uzstādījums valsts pētījuma programma nozīmē to, ka valsts definējot šajā programmā, jau uzstādot savus uzdevumus, savus prasības pētniecībai, pasaka, ka ir rezultāti jāiegūst ar, tādu zinām, praktisku ievirzi. Praktiski ievirzi, protams, pirmkārt šeit Latvijas mērogos, no otrkārt, protams, ar sasaisti, kopējo sasaisti Eiropas zinātnes telpā. Ko es gribētu teikt, teiksim, šīs valsts programmas, kur es saredzu viņu jēgu, jo šogad valsts programmas jau tās visas, par ko šodien jūs runa, iet jau otro gadu. Tā jēga pirmkārt ir tāda, ka valsts ir nodefinējusi šās piecas prioritātes, un valsts ir pateikusi, ka politiskā līmenī šīs prioritātes ir Latvijas valsts oficiālas zinātnes prioritātes. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē vismaz divus apstākļus. Pirmkārt, ja mēs skatām, ārpasauli skatās uz mums, un mēs uz ārpasauli, tad mēs varam teikt, jā, ja mēs gribam veikt kādu kopēju starptautisku projektu, kādā no šīm prioritātēm mēs varam teikt, jā, Latvijā tās ir vajadzīgas, un tie zinātnieki, kas šādā starptautiskā projekta grib pieteikties, tieši pat varbūt nesaistot šo valsts pētījumu projektu, varbūt pārliecināti, ka tā ir valsts oficiālā politika, kur viņi realizē. Otrkārt, kas ir nemazāk svarīgi mums šeit iekšēnē, šīs valsts pētījumu programmas, viņu tematika ļoti ievēl uzņēmējus ar savām idejām, kuri ir gatavi, vērojot to, ka tā ir valsts politika, ka valsts dod zināmas izdevumus attiecīgās prioritārās nozīmēs, uzņēmēji nāk pie zinātniekiem, nāk pie mums, un saka, jā, šeit mēs redzam sadarbības elementus, un šo sadarbības elementus var realizēt, uzreiz es gribu teikt, ar finansējumu, kas ir ārpus šī valsts programma finansējuma. Tātad šādā veidā mums ir izdevies pēdējos gados, jāsaka, piesaistot no ārpuses līdzekļus tieši šīs te, varētu teikt, visiem saprotamās valsts politikas attieksmi, zinām, skaita prioritāte. Tagad par to, kas ir uz jūsu ekrāna. Tātad prioritāte numur viens, kas ir pagājušā gadā akceptēta, saistīta saucās enerģētika un vide, un valsts programma, kur tiek realizēta, ir ar garu un pietiekam, kā jūs redzat, sarežģītu nosaukumu. Noklausoties daudzo ziņojumus, kas bija iepriekšējās dienās šeit, es uzreiz gribu teikt, ka enerģētika laikam ir tā nozara, kas ir vitāli svarīga Latvijai, Latvijas, es uzdrošinos teikt, nācijas izdzīvošanai, tāpat kā tā ir. Veselība, ka tā ir medicīna zinātne. Tas interesē visus, jo nedod Dievs, ja mums uz kādu brīdi spriegotus tīklā pazūd, un jūs varat iedomāties, kas, es domāju, visi esat iedzīvojuši, kas notiek valstī. Kas notika valstī pagājušā ziemā, kad mums krita
elektrolīnijas, ka mums nebija rezerves, nebija, nu, varbūt vajadzīgās zinātniskās prognozes, ko tur kurā brīdī. Tātad tas ir viens būtisks aspekts, kas ir šeit enerģētikas programma. Otrs, ko es gribētu uzsvērt, ka šī valsts pētījuma programma ir multidisciplināra programma. Mēs esam iesaistījuši ļoti daudz dažādu nozaru speciālistu, zinātniekus, protams, enerģētiķus, tāpat ķīmiķus, fiziķus, biologus. Mēs domājam arī par sociālām zinātnēm, jo mums ir svarīgi. Mēs ārpus šīs programmas arī veicam aptaujas, kā uztver, teiksim, tos pašu atjaunojumā zemnieko resursu Latvijā, cik cilvēki ir informēti, cik ir gatavi šos atjaunojumā zemnieko resursu, ko šai programmai ir galvenokārt ieviest un pielietot savā ikdienas dzīvē. Protams, arī uzņēmējs, cik ir gatavi attīstīt tās jaunās tehnoloģijas, ko mēs esam gatavi prosēt. Es uzreiz gribu teikt, ka šajā te īsā laikā es, protams, nevaru izstāstīt visu, kas ir šogad darīts šajā programmā un kādi rezultāti, jo vairāk tādēļ, ka programma beidzās tikai decembra vidū, mēs esam tādā, varētu teikt, nobeigumu stadijā, netālu no finiša. Galīgi rezultāti tiks, protams, apkopoti, jo attiecīgās atskaitēs, pieejamās visiem publicētas, bet es gribu teikt tikai vienu. Šajā programmā, specifiski šajā enerģētikas programmā, mēs esam rīkojuši jau vienu starp sēdi, kad tā varētu teikt, kopā ar attiecību uzraudzības komisiju šādu kājā, kad mēs runājam par to, kas izdarīts, ko vajadzētu darīt. Jūs redzējāt apakšā otrā stāvā izstādēji, daļai rezultāti atspūļot, un ko es vēl gribu teikt treškārt. Vakar Rīgas tehniskā universitātes telpās notika sekcija enerģētika un elektrotehnikas sēde, kur vairākos referātos daļa no tā, ko es šodien teikšu, bija jau detalizētāk pārstāvēt. Varbūt par programmas vispirms mērķiem, lieliem mērķiem. Nu, varētu teikt, tie mērķi ir kā divās daļās iedalīt. Nestoties uz to sarežģīto tekstu, kas ir jūsu priekšā, varbūt ne, vienmēr visi labi izlasāms, es gribētu teikt sekojošo. Pirmkārt ir runa par to, ko, kā mēs Latvijā varam enerģētikas resursus diversificēt. Tas ir daudzkāršot, papildināt, atrast jaunas iespējas, kādas jaunas metodas mēs tehnoloģijas tam varam izmantot, ko varam pārņemt no ārpuses, ko mēs varam paši pilnveidot, piemērojot šeit Latvijas apstākļiem. Un otrs būtisks šī mērķa pirmā rezultāta ir izpētīt un rekomendēt atjaunojamo energoresursu reģionālo pieejamību. Jo jūs saprotiet, ka vadāt, teiksim, biomasu no viena Latvijas galu otru, varbūt vēl var, ja mēs vadājam, teiksim, salmus un citus lauksniecības citus produktu atkritumus un dedzināšanai, tad tas nebūs racionāli, ja tur parādās uzreiz ekonomiskās. Un otrs uzdāvums, tas ir radīt šo metodoloģisko pamatojumu, lai mēs varētu rekomendēt, kādas darbības ir nepieciešamas, kāda likumdošana ir nepieciešama valsts energo sistēmas attīstībā. Pamatojoties uz to, ka mums esošie energoresursi būtu jaunpienākušie, ir jāsaslēdz vienā sistēmā, kuru mēs varam prognozēt un kuru mēs varam, protams, arī modelēt. Lai šo uzdevumu, šo mērķi sasniegt šajos 4 gados, kas ir paredzēts programmai, kā jau es teicu, tagad iet otrais gads, ir nepieciešama stipri sarežģīta, manuprāt, mums ir izdevies veiksmīgi to realizēt organizatoriskā struktūra. Proti, šajā programmā mēs varam uzskatām redzēt, ka nav būtiski institūcija, viena institūcija, kura realizē šo, zem, kuras institūcijas jumta realizē šādas lielas mērogu programmas. Bet ir svarīgs tas kolektīvs, tie speciālisti, ko mēs projektiem piesaistām. Manuprāt, tas ir viens no modeļiem vispār Latvijas zinātnes attīstībā,
ka mēs strādājam projektos, un nevis iestādēs, vai augstskolās, vai zinās, kas iestādēs. Jebkur zinātnieks Latvijā var ieslēgties, piedalīties kādā programmā, neatkarībai, vai šī valsts programma, vai kāda cita, un viņš būs tajā kolektīvā, kas realizē šo projektu. Es gribu teikt, ka tajā aprāvā, ko jūs varbūt ārnevis detalizēt, varat redzēt, ir iesaistīti 12 institūta laboratorijas, tātad no trim pamatām lielai institūcijām, Rīgas tehniskās universitātes, fizikālās enerģētikas institūta, un Latvijas universitātes iekļau fizikas institūta, un tajā pat laikā ir vēl trīs institūcijas, koksnes ķīmijas institūts, silā un citi, hidrobioloģijas institūts, kas ir iesaistīti atsevišķi, kur uz darbu izpildēt. Kā redzēt, tas kompleks ir ļoti liels, Kopumā strādā ap 170 cilvēku šajā programmā no visām šīm manas minētām institūcijām. Lai šo programmu es varētu realizēt, ir nepieciešams skaidri nospraust un rieķi, un pats svarīgākais šīs identitētība, jeb šī savstarpējā sadarbība. Un es gribētu uzsvērt to, ka kaut arī šeit ir 5 šogad pamata uzdāvumi, tie pamata uzdāvumi, daļai pārklājoties, tas ir nepieciešams, ir sadalīti par 7 apakšu projektu programmu. Nu, neuzskaitot katru no šiem uzdāvumiem, jo šiem uzdāvumiem vērst arī vairāk gadu izpildēt, es gribētu varbūt pāriet pie konkrētiem projektiem. Tātad pirmais projekts integrēt Latvijas energosistēmas un patēriņa attīstības plānošanu, ievērojot vidus un ekonomikas nosacījumus. Es gribētu teikt, ka tā ļoti būtiska sastāvdaļa, jo tā ir saistīta ar to, ka mums ir nepieciešams valstī parādīt, nodemonstrēt, kā var veidot Latvijas energo apgādes un Latvijas energo patēriņa struktūru ar zināmu prognozi uz priekšu. Kā jūs zināt, enerģētikā jebkura jaunbūva, jebkura ģenerējoša iestāde, tas ir ļoti ģenerējoša sistēma, ir ļoti dārga pie lieli kapitāla ieguldījuma. Tātad šis novērtējums, šī prognoze enerģētikas piedomu, es domāju, ir ļoti būtiski. Tātad, kā to var izdarīt? Nācīju redzot, ir jārada speciāli modeļi, matemātiski modeļi, kuri spēj šādus jautājumus risināt. Jo, varbūt šeit ir viens tāds schematisks piemērs, Tātad, ja mēs lietojam šo tā sauto vartautājums modeli, tas ir modelēšanas sistēma, kas ir saskaņota startautisko enerģētikas aģentūru. Šī sistēma ietver ļoti daudz iespējas, un mēs tagad arī plaši izmantojam. Protams. Tie ir tarīki, kas tiek noteikti no augšas, kā jūs zināt,
sistēmu, kur nosaka sabiedrisko pakalpojumu regulātors. Tās ir tehnoloģijas jaunas, kuras jūs ieviešat, kuras arī maksā. Tas ir tehnoloģija izmaksas, tas ir transporta izmaksas un daudz, daudz kas cits. Šajā modelī, ko mēs esam izstrādājuši, visus šos parametrus mēs varam ielikt. Un mēs varam šādus scenārijus izspēlēt tādā līmenī un, protams, ar attiecīgām arī prognozēm. Es uzreiz gribu teikt, ka šim modelim jau šobrīd ļoti nopietni patērētāji ir, kuriem mēs arī strādājam, tā ir gan ekonomikas ministrija, gan viens reģionāls attīstības ministrija, tā ir Saeimas tautsaimniecības komisija, kas ir vairāk kārt, kad mums griezosies, tas ir sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija, un, protams, daudz citu. Otrais projekts – energoresursu daudzveidības analīze un pasākuma izstrāde energoresursu efektīvai izmantošanai. Tātad, kas šajā gadā varbūt ir nācis jauns plāns? Pirmais, ko es gribēju teikt, kas bija mūsu arī uzdevums, kas ir izstrādāt, varētu teikt, pietiekami efektīvu inženieru sistēmu, efektīvu projektu, izstrādāt metodi. Izstrādāt metodiku ēku energoefektivitātes nodrošināšanā, jo ir būtiski, ja kuras ēkas apkārtē, kā jūs varat nodrošināt optimālu slodzi, optimālu enerģijas patēriņu, optimālu labā pusē, no piegādes, gan no maksātspējas puses. Ir ļoti būtiski, ka šīs slodzes jūs varat, protams, rēķināt tīri no būvniecības parametriem. Tur ēkas siltināšana un tā tālāk, kas ir ļoti būtiski. Bet ir vēl vesela rinda parametru, kas ļoti ietekmē šo ēkas energoefektivitāti un eksploatācijas parametrus. Tie ir gaisa parametri. Tas ir mikrums, vējas spiediens, saules radiācija, ārtemperatūra, protams, un daudz, daudz kas cits. Un no tā ir atkarīgs, kā mēs izvēlamies apkuris, ventilācijas sistēmu, gaisa kondicionēšanas, optimāls jauns un tā tālāk un tā tālāk. Šāda metodika ir principā izstrādāta un mēs gatavojamies to arī iestrādāt Latvijas būvnormatīvos. Otrs, varbūt tāds jauns pasākums, kas bija šogad, Latvijā ļoti, varētu teikt, intensīvi jau siltumu sūku pielietošana ēku apsūdīšana. Šeit ir veikts, kā jūs redzat, analīze par to, kas ir piemērots Latvijas dabas apstākļiem. Ir analizētie sauktie kokveida siltuma sūkļi, kad tiek saslēgta daudz sūkļu vienā sistēmā, cik tas ir efektīvi. Ir skaidrs šo tehnoloģiju pielietošanas segmenti, ir enerģētiska, ekonomiska iegūma. Un ko es gribētu sevišķi uzsvērt, kas manuprāt ir ļoti praktisks un lietišķi darbs, sadarbībā akcijas sabiedrība Rīgas siltums Imantas katlmājā tika uzstādīts, protams, Rīgas siltums darīja, tika uzstādīts siltums sūkums, speciāls absorbīt absorbcijas siltums sūkums, ievērojams jaudas ar 5 megavati, kurš paņem siltumu no dzesēšanas attiecības sistēmas studijā. Mēs apsakojām šo pastiepies viņas efektivitāti, un jāsaka, ka tā pirmie iespējami ir ļoti pozitīvi, un acīm redzot šādas sistēmas, mēs varēsim ar iekšējiem siltumu sūkņiem, lai paaugstināt attiecīgās elektronu siltumu enerģijas izstrādes efektivitāti, rekomendēt arī Rīgas TECI. Kā tas izskatās praktiski? Man tikai viens piemērs. Šie te skaistie kalni, tie rāda, kādā klimatā mēs dzīvojam. Te uz asīm ir atlikts āra temperatūra, mitrums, un cik ilgi Latvijā tas saglabājās attiecīgā reģionā. Nu, jūs varat redzēt, tas augstākais pīns, tas ir, kad mitrums jums ir ap 0,5 līdz 0,9 kaut kur, temperatūra svārstās ap 0, un tas saglabājās gadā tur pat 1200 stundas. Es gribu atgādināt, ka gadā ir 8760 stundas. Tad jūs redzēt, ievērojamāko gada laiku, mēs dzīvojam, nu, kā vienvinnieki teikti galēji nelabvēlīgos apstākļus. Relatīvi zemās temperatūrās lielā mitrumā. Šie parametri ir jāņem vērā, ja jūs mēģiniet projektēt ēku mikroklimata nodrošināšanu.
Viens piemērs, kā jūs variet ar ventilācijas sistēmas palīdzību, zinot šos ārējos parametrus, regulēt CO2 koncentrāciju telpās. Tas ir reālā telpā uzņemts process, tiek rituma, tas ir nakts stundas, kad gaisa patēriņš ir mazāks, un jūs varat attiecīgi darbināt ventilāciju, ievērot pieļaujamos CO2 koncentrācijas, jūs visi zināt to, varētu teikt, traģēdīgi, kas daudz, kur notiek Latvijā siltināt mājas, ieliekat jaunās plasmas slogas un durvis, noblīvējot, kur ventilācijas mēs faktiski indējam pašu sevi. Tātad ar šo metodiku jūs varat pateikt, kāda ir vajadzīga šī ventilācijas sistēma, kā viņi var strādāt ar minimālu patēriņu, protams, ar minimālu arī attiecīgu kondensēšanu. Trešais projekts. Atjauno enerģijas resursu iegūs izmantošanas tehnoloģijas, izstrādāt enerģētikas radīto klimata izmaiņu samazināšanu. Tātad virkne rezultāti, ko es uzreiz gribētu teikt, ir tas visā Eiropā, un arī pie mums iecienītais saule un vējš, kas šķiet, teikt, tiek iegādāts pa vēl, ko to darīt. Un es gribētu teikt, ka mums šajā gadā ir faktiski izdevies divas lietas izdarīt. Pirmais, ka mums ir šeit es gribu parādīt tāds poligons šiem te alternatīviem saulē, saules dažādiem kolektoriem, poligons, kurā mēs varam ļoti precīzi, ļoti daudz parametrus, reālos klimatiskos parametrus šeit Latvijas dīgas apstākļos noteikti, kur mēs varam veidot datu bāzes, kā ir ar mūsu saulēnām, mitrām, mākoņēnām, dienām, kā ir ar vēju virzīmiem, kā tālāk, tā tālāk, kā ir ar mitrūm gaisā. Un visu šos te, protams, datus var izmantot priekšā, lai mēs optimizētu šo te gan šo savu to PV fotoelektrisko paneļu eksploatāciju, kas, piemēram, nav sevišķi efektīvi Latvijā, un man liekas, tas ir mazāk, vairāk perspektīvas, tā ir tie savus ūdens kolektori, kā savus gaisnes jūtītie, kas ir gan lētāk, gan, protams, arī plašāk izmantoja. Es gribēju teikt, mēs turpinām, mums ir attiecības iekārtas, turpinām pilnveidot Latvijas vēja karti dažādos augstumos, un jāsaka, šie rezultāti arī ir unikāli, un bīžiem ir ļoti interesanti, jo nāk pasūtījumi no uzņēmēju puses, kas ir uzstādīt attiecīgas vēja turpus. Un, protams, interesējās, kāds tur ir izredzis, un atražot izredzis, tas ir viens. Un nāk pasūtījums no pašvaldībā, lai iepriekš modelētu iespējamo trokšņu līmeni ap šiem torņiem. Es parādīšu, bet tālāk arī kādu piemēru. Kas vēl ir izdarīts? Tātad ir runa par saules kolektoru, šo ūdens kolektoru pilnveidošanu, tehnoloģiju uzlabošanu, kopā ar Latvijā labi pazīstamo augsto tehnoloģiju firmu Droglas. Mēs pārbaudām dažādus jaunus stikla materiālus šiem te ūdens paneļu pārklājumiem, lai palielinātu efektivitāti konkrēti Latvijas apstākļiem un Latvijas saules spektram un viņu sadalījumu un kāds pie mums ir. Nu, un mēs turpinām darbu arī, protams, pie organisko materiālu izmantošanas kopā ar Latvijas universitātes ietilfizikas institūtu, fizikālas enerģētikas institūtu, par organisko materiālu iespējamo šo saules elementu fotovoltaisko elementu tehnoloģiju attīstību. Ir ļoti perspektīvi materiāli, bet, nu, diemžēl, kā visu organisko aiztības sistēmu. Tātad pašiem trokšņiem. Šeit ir Kurzemes reģionā, mums bija pasūtījums no vienas no pašvaldībām. Šeit ir uzņēmēji no rietumiem iecerējuši taisīt vēja parku. Tie oranžie mazie lampumi, tie torņi uz vietojumus, kā viņi ir projektējuši. Tajā izvietot sarežģīt, tāpēc tur ir attiecīgs reliefs, kur attiecīgi vēja būs. Tie torņi augstums ir pie 100 metriem, 95 metri. Mēs iztaisījām šo trokšņu modelēšanu, un jūs redzējat, ka tajā sarkanā
decibeliem, un tas zilais jau ir ap 40, bet šie 30 torņi, kas tur paredzēti salikt, protams, pašvaldībai pašai jāskatās, kāds tur mājas apkārt, to bija iedzīvotāji teiks, bet šāda modelēšana mums ir pieejama, un to mēs arī jau vairākos gadus praktizējam, pilnveidojot šo metodiku un sniedzot, protams, atbalstu šīm pašvaldībām. Tālāk projekts varbūt tāds, man parāk, ļoti perspektīvs, ļoti interesants, daudz sološi, par ūdeņa ražīgušu. Nu, jūs varat dabīst prasīt, kāpēc ūdeņinās nav atjaunamais energo resursi, lai kā to ņem. Ūdens ir diezgan, zemes, paldies Dievam pagaidām. Runīt par to, ka ūdeņinās var būt startprodukts, enerģijas ražošanas procesā. Tas var būt akumulējošs elements, tas var būt tieši izmantojams, tā kā degoša gāze. Un līdz ar to, ja kuri pētījumi, tā skaidrs arī šeit Latvijas apstākļos, kā šo ūdeņu radīt iegūt un kur viņi izmanto, pavēl izplašākās tehnoloģiskās iespējas. Tātad daži piemēri. Tātad šogad ir pabeigts izveidotas tāds orģināls teorētiskais modelis, kas parāda, kā elektrolīzes procesā, gan no ūdens, gan no dažādiem šķīdumiem, var iegūt ūdeņradi, tad jūs zināt, elektrolīze, kas vienkāršākais process, kā ūdeņi var iegūt, bet ne sevišķi efektīvs, ka šajā impulsu režīmā ūdens ūdeņradi iegūšanai var paaugstināt gan efektivitāti, gan šo procesu ļoti efektīvi vadīt. Otrs virziens ūdeņu iegūšana, kas šajā gadā ir darīts, tas ir runa par bioloģisko sadalīšanu dažādu produktu. Sevišķi to produktu, kuri paliek pāri kā rūpnieciski atkritumi. Un šeit jāsaka, manuprāt, iegūt ļoti interesanti rezultāti, teiksim tādi produkti kā piena sūkalus, kas daudz rodās piena saimniecībās pārstrādes procesā. Un kas man liekas vēl svarīgāk, tas ir glicerīns. Ko darīt ar glicerīnu? Tātad izrādā šādā fermentācijas procesā var šo glicerīnu sadalīt, dabūjot ūdeņu. Glicerīns ir viens no produktiem, varbūt, kas nav to saskāries, kas rodās kā blakus produkts, kā pārpalikums, ražojot biodīzeli no rapšu eļļas. Un kā jūs zināt, ja šo te rapšu eļļu ražo 10 000 tonnas, ja ir vairāk, lai gan Latvijā šobrīd, tad ir pārpalikumi milzīgi. Un ja šīs fermentācijas procesas izdotos, tad būtu ļoti, ļoti efektīvs veids, kā iegūt tādu dabai draudzīgu produktu kā ūdeņu. Nu, protams, ir runa arī, kad ir izstrādāts, strādāts, protams, ir rezultāti pie veselā rinda elektrodu materiāliem, kas ir nepieciešams tam savukām degvielu šūnām, kur jūs zināt tiešā veidā no ūdeņrašanu, ja ūdeņi ir saturošiem produktiem, var iegūt elektrisko strādu. Šeit ir daži piemēri, ko jau es teicu par to, ka impulsa elektrolīzes procesu var aprakstīt, kā viņi var vadīt, kā viņi var kompaktizēt, dabūt stabilu ūdeņrašu plūsu no attiecīgiem šķīdumiem. Šo iekārtu var miniaturizēt, bet vienmēr ļoti lieli izmantot, autotransportā un tam līdzīgos izmantot. Un šeit ir vesels, varētu teikt, atklājumu un, protams, arī pakaļu pietiekumu laukus. Šeit ir tas bioloģiskais bioreaktors, par ko es runāju, kurā dažādiem fermentējošiem elementiem var iegūt ūdeņražu un metānu gāzi. Tajā grafikā labā pusē jūs redzējat, tur ir dažādi fermenti pieliekot, ka ir tādi, kas dod ūdeņu, kas parādīts, ka ūdeņins jums nāk ārā, tās sadalumās masas var izmantot ļoti, ļoti efektīvi. Es jau vēlreiz gribu atkārtot, ja tas izdosies uz glicerīnu, tad būs tiešām liels kalkulācijas. Tālāk, biomasas gazifikācija, degvielu ražošanas tehnoloģijas. Uzreiz ir teikt, ka tas ir ļoti perspektīvs tehnoloģijas interesants virziens Latvijā,
kur zināt, ir ļoti vajadzīga, daudz apstāpju ideja. Nu, pirmkārt, kas ir izdarīts šajā gadā? Tad, runājot par klasisko rapšējus pārstrādi, ir atrasti jauni katalizātori, kas ir pielietojumi, kas ir daudz efektīvāk, kurus var izmantot arī attiecīgā biodīzei ražošanā. Tas ir ļoti, ļoti būtiski, mums pēc iespējas dziļāk un pamatīgāk šo biodīzei pārstrādi realizēt, jo tas izējas materiāls ir tas pats dārgākais, kas tam biodīzei. Turklāt, kad jūs redzat kaut kur 90-95% apjomu, izdevi jau nosaka cenu. Un otrs, kas ir ļoti būtisks, ne jau tikai tur rapšaiņi, tas efektīvākais, vienīgais izmantojumās, bet ir un arī par zemes kvalitātes eļu izmantošanas iespēju. Tas ir tādas eļas, kas satur daudz brīvās taukstāpus, ūdeni bieži satur. Izrādās, ka to mēs arī varam sintēzes procesā pielietot un izstrādājot attiecīgas tehnoloģijas, ka šeit konkrēti ir runa par etanolu izmantošanu, biodīzeļu iegūmu. Otrkārt, kas ir šogad darīts, man parāt liekas, tas ir ļoti būtiski. Runa ir par dažādo lauksaimniecības, mežsaimniecības izmantošanas iespēju gazifikācijas procesā. Restīvi, tas tā ir piromīzi, tā primitīva runājā, kur ir nepilnības degšanas rezultātā rodās tā savukārt degāze. Un kā izeja materiāli skaidrs, ka tas labākais izeja materiāls, tas ir koka granulas, biomasa vispār, bet ir izmantojums arī zaļskaits, salmas, glijas, raudas, tapša, rauša, un daudz citi rūpnieciski atkritumi, kuri šī procesa rezultātā var tiešāk veidā jums radīt šo degāzi un, protams, arī kas vēl interesantāk ir, ka mums tagad skatāmies, kā var būt tiešā veidā būdējā, kas tev ir, protams, vieglo efektīvi pielietojums. Un kas var būt vēl te, ir būtiski, ka runājot par šo gazifikācijas procesu, par šo elektronisko dedzināšanu, mums ir jāsaprot vienu lietu, tā nav tikai enerģētikas programma. Mums ir ļoti nepatīkams, nu varētu teikt, nepatīkams process, tas, ko mēs saucam par atkritumu pārstrādi. Un tieši šajā gazifikācijas procesā ir iespēja ļoti atkritumu pārstrādi veikt, ja gūstot attiecīgi enerģētiski, varētu teikt, vērtīgas galvenās produktus. Mums ir tādas sadarbības partneri vairāk Latvijā, gan izrādās, ka Balta Kovai ir nepieciešams, Olu Čalmanu pārstrāde, ir dažādi lauksnēmniecības uzņēmumi, gala produkti, kuri paliek pāri, tie visi ir iespējams papildot no šādiem gazifikācijas procesiem. Šos gazifikācijas procesus ļoti aktīvi pieeja arī citur pasaulē, protams, tie uz mūsu izēvielā. Un tāpēc mums ir izdevies tieši šajā sadaļā radīt ļoti labu sadarbību ar uzņēmējiem šeit Latvijā. Mums rīcībā ir unikāla gazifikācijas iekārta liela megavatu jaudu. Tagad laikam par 2 megavati ir uzcelts šeit par Rēzīnas pievārtē. Mums ir ļoti laba sadarbība izveidojusies ar vācu zinātniekiem. Ir tāda Biroks firma, kas sadarbojās kopā mums ar Fraunhofer ar vienu institūtu pētniekiem Vācijā, kuri ienāk šeit Latvijā. Un tagad ir skaidrs, mēs esam vienojušies kopā ar mums. Tiks Latvijā būvētas 4 šitādas lielas gazifikācijas iekārtas Latvijas pusē, kuriem ir zemes. Lētāka un brīvāka, pie kam tās jaudas ir kaut kur no pus līdz 2 megavatiem. Gala rezultātā ir paredzēts iegūt pamatā ūdeņpratni. Tā kā es domāju, ka tas varētu būt arī visiem nākotnē interesanti. Nu šeit vienā gazifikācijas iekārtā, tā ir eksperimentāla iekārta, kas atrodas Latvijas universitātes fizikas institūtā, kur ir nepieciešams aprīkot ar visiem gāzes sastāvvienītājiem un tā tālāk. Tālāk varbūt maz piemērs dažādu materiālu izmantošanas iespējas šeit, ja gazifikācijas degāzes iekārtā.
Tātad var materiālus daudz un dažādus lietot, bet katram ir savi plusi mīnus. Viens dod vairāk siltumu, vai pat laikā vairāk telpas dod, cits satura sēru un tā tālāk. Tas viss ir tas, ko mēs šobrīd varam droši un precīzi pateikt. Būtiska lieta ir energoefektivitāte. Nevajag efektivitāte ne tikai, kā jau es te runāju, ēku siltināšanai, ventilācijas cita apdrošināšanas lieta. Bet energoefektivitāte tieši jaunu modernu tehnoloģiju izmantošanai Rīgas pilsētā. Strādāju kopā Rīgas tehnisko universitāti. Tātad runa ir par gaismas diožu izmantošanu. Jūs zināt, ka gaismas diožas ir jaunas perspektīvas un ļoti enerģētiski efektīvas gaismas avots. Nu, salīdzinājumā teiksim, jūs zināt, ka ir 100 vārtu vēlspuldzīt, nu, ja attiecīt ar gaismas diožu, tad tā patērēs ar tādu par gaismas intensitāti, tad vēl patērēs ar 10-12 vārtu. Šeit ir vesela rīta problēmas un sevišķi tas, kas saistās ar šādu te gaismas avotu barošanu, attiecīgi saslēgšanu kopējā tīklā, kā teiksim, Rīgas apgaismas tīkls. Te ir Rīgas domarīja, kas teicējos te pētījumus. Un te ir vesela rīta, varbūt es neapstāšos laika trūkuma dēļ, bet ir tā, kas ir iegūts. Tātad ir augsts efektivitātes prototipi izstrādāt arī šeit, ir attiecīgi patenti uz šo te. Un ko es gribētu teikt, kas ir mūsuprāt ļoti labi viens ar tiem piemēriem, tā strādā Eiropas struktūra fondi, Rīgas tehniskā universitāte arī unikāla iekārta drošuma notiekšana. Šīs tie šos te gaismas dioviški varokļi, viņi rada elektromagnetisko starojumu vienā attiecīgas aktīvā. Mēs to varam pētīt, mēs to varam visam nopietni darīt. Nu, un es nerunāšu varbūt te pat tie jaunas pārveidotājiem, kas saistās ar nevienas jaunas reģeneratoriem. Gribētu tikai pieminēt to, ka Latvijā ienāk arī degvielu šūdus. Pat labāk mums ir sarunas arī ar Vācu firmām, ka varētu varbūt ar nākošanu gadā parādīties vienu megavatu jaunas degvielu šūdus būdeņu varojumu. Latvijā. Nu, tie ir ļoti būtiski, kā mēs šādus te ģenerējošu elementus ieslēdzam tīklā, kā mēs varam nodrošināt stabilu pateicu. Nu, un visbeidzot, pēdējais projekts par šo te atjaunā enerģija resursu tehnoloģiju integrēšanu, tā problēma nebūtu nav vienkārši. Latvijā, tāpat kā visā Eiropā, parādās tā problēma, ko mēs saucam par izpildētu ģenerāciju. Ka ļoti daudz mazi ģeneratori strādas ražotāji ir pieslēgties kopējiem tīkliem. Un gala rezultātā Latvijas energotīkla attiecīgais operators saķer galvu, ka simtiem tām slēdzās iekšā ārā, un tas viss ir jāsabalans. No vienas puses, no otras puses ir jābūvē jauni elektropārvades tīkli. Un kā vienam no piemēriem šādiem tīkliem, es gribu minēt to, kas tagad jau ir Eiropas Tā sauktais kurzemes lokas, augstprieku līnija, kas ietver kurzemes piekrasti. Un kā jau zināt, šajā kurzemes piekrastē ir viss lielākais pieprasījums pēc to vētori, uzstādīšanas, pie kam tur ir kārtējais Latvijas kurjaus, ka tas pieprasījums un ekonomikas ministrijas atļauja ir izsniegta par jaudu, kas trīsreiz pārstīgs Latvijas vispār nepieciešanu jaudu. Nu, cerams, ka ne visas uzstādīs, tad mēs nezināsim, ko ir darīt, jo ir arī tehnisks problēmas, bet faktiski, ka šī elektrolīnija ir jābūvē un jābūt mums ir pilnīgi skaidrā. Kāds ir vadošs ķēršgriezums, kāds ir izvietojums, cik tālu ir pieslēguma punktu, lai visu to optimizētu arī projekcējot uz ekonomiskiem un finansiāliem izdevumiem. Tā, es saprotu, ka mums laiks ar uzvīju ir beidzies, tātad varbūt pavisam īsi. Galīgais publikācija patenta skaidrs, protams, mēs nofiksēsim, bet ir skaidrs, ka to ir daudz, patenta ar 3% ir aizstāvēt promocijas darbi. Un pats būtiskākais, man šķiet, ir tas, ka mums ir vesela rinda komersanti, kuri ir patiesi interesēti, un tie nav tikai no Latvijas. Šodien jau akadēmis ir Rīgas,
dienas pirmā pusē savu uzstāšanās pieminēja sadarbība ar Daimler pieminu, kur tur tieši pašo energo efektivitāti šiem pārveidotājiem mēs strādājam. Te ir vesela dienas privātās, arī jau granulas, tas ir Rēzeknis, kas ir atvēlējis savu miljonu iekārtumus eksperimentiem. Tas ir Piroks firma Vācu, kas būvēja šos četrus jaunus telekomunikācijas jaudīgās stācijas šeit Latvijā. Tas, protams, ir Rīgas siltums no Latvijas, kur mēs runājam par siltumu sūkņiem, jauniem iespējas, tur ir izmantošanas iespējā. Un citi, kā Rīgas gaismas, lai jūs saprotiet, ko vesela dienā firmā, kurā mēs visciešākā veidā esam to izmājuši, to es gribu uzsvērt. Kontakts tieši tādēļ, ka mēs tādu valsts programmu, un viņiem ir interesi. Nu, un, protams, kas mums ir enerģētikā obligāti, kas ir sadarbība valsts pašvaldības iestādē, tās ministrijas, ko jau es iepriekš minēju, un arī ir konkrēti pasūtījumi no pašvaldību puses, arī par siltumu apgādi un tā tālāk, kur finansējums nāk no viņa puses. Es šīs programmas iepriekš. Paldies par uzmanību! Kā jau es teicu, līdz programmas nobeigumu un ir 2 mēneši. Es domāju, ka pēc mēneša, pēc pusotriem, kā mēs akadēmēs sludinām šos te pieprasījumus, mēs arī apsvērsim. Man šķiet, ka galvenais sasniegums ir saistīts tieši ar šo te gazetizāciju. Tas Latvijā, pateicoties, es būtu apvēlēt šai programmai, lai ir no visu nopietni sākusies. Es domāju, biomasas un Latvijā gazetizācijā reālā ar šo jaunu elementu, kad gala produkts ir ne tikai siltums, bet gala produkts ir ūdens. Jā, jūs minējāt, ka enerģētika ir vitāli svarīga nācijas izdzīvošanai, bet mēs kā redzējām, viņa varbūt arī vitāli bīstama, un Japānā ir gājis ļoti greizi, un tur šobrīd ir bez maz vai pagātas nācijas eventuālais gals. Es gribēju vecāt, vai jūs varētu apstiprināt, kāds ir jūsu pozīcija, ir plaši zināms, ka jūs atbalstat atomu enerģētiku, un piebalgs it kā ir mainījis savu viedokli pēc Fukušīmas. Varbūt jūs varētu pakomentēt, kāds ir jūs. Paldies par jautājumu politiski. Piebalgs ir politiski, es nemies vēl. Tomēr jāsaka vējiem kādu Fukušīmu, šobrīd arī no Fukušīmas. Enerģētika ir tā nozara, ir kurā valstī, vai jums saucam par tautsaimniecības, vai nozara nozarē, kura ir jāplāno ilgus gadus uz priekšu. Ja mēs šodien gribam kaut ko izdarīt, kaut ko pārbūvēt, uzbūvēt jaunu, teiksim, tapumāju vai ko, tad mums šodien pasakot jā, paies gadu, kam ir tas tāds. Ar atomenerģētiku šis intervals ir vēl lielāks. Ja man ir pilnīgi skaidrs, ka tas, ko mēs darām, ka viņš no valsts programma ietvaros, ko darām, tas ir apsakot Latvijas tās potenciālās iespējas, ko mēs varam izmantot savu enerģētikā un cik daudz mums ir šie krāvi. Tā situācija izskatās tāda, ka kaut kur rajonā 20. Gadu mums vairāk un mazāk ir jābūt skaidrs, ko mēs šeit varam paņemt, ka mēs varam paņemt tikai to, kas ir. Un tad mums ir jādomā par jauniem enerģijas avotiem. Iespējas ir divas. Pirmā iespēja ir tā, kas neizbēgam nāks iekšā šeit Latvijā, tas ir atvērtais enerģētikas tirgus, tai ir birža. Un nākamā gada ienākuma būs Nord Pool biržā, kotēsiet visas elektro piegādes un lielā mērā arī darīt cenas. Otra iespēja ir attīstīt pašiem savu enerģētiku, un tādā gadījumā jau būtu viena balansējoša atomu elektrostācija. Rajonā, tā, kur ap 2030. Gadu, kas ir pietiekami tālu, tad tas manā uztverē no šā brīža skata būtu pareizi. Vai to mēs realizēsim, to noteiks mums tālāk attīstīt, protams, noteiks lielāk ārākās enerģētikas
ir jūs, kas pilnīgi maina attiecības tajā iekšā enerģijas sadalē Eiropā, kas ir pašreiz. Lokāli arī ir mazāk mēs varēsim noteikt, ko mēs varam lēti lietot, drusīt mums paliks iespēju, ko mēs varam droši lietot, un drusīt paliks iespēju, ko mēs varam zaļu lietot. Bet reizē viss mums nekad neizdrusīt. Tā kā es runāju ar pārātmenētiem, tik ir teikt, ka ir tālāk nākotni, bet domāsim šodien. Vai jūs esat aprēķinājis arī atomenerģētikas izmaksas, piemēram, pasaules viss radioaktīvāko Baltijas jūras šobrīd, cik tas maksā nākošajām paaudzēm? Nu, protams, ka tas izvērtējums ir jāpārstījums. Jūs esat to izdarījis? Kādā ziņā, jā. Jūs taču sakat, ka tas būtu lieliski. Nu jā, jūs taču runājat par naudu un par nākotni 30. Gadā. Par naudu nākotni, sapratīs. Domāsim, es saprotu, ka bailes arī spēcīgs faktors. Tās nav bailes, tie ir fakti, pasaules radioaktīvākā jūra. Bet tur ir rakstīts jautājumu un diskusijas. Mums ir tās, ka viss iespējas, mums ir jāreikina un jābūt. Domāju, ka nebūtu tā, ka mēs nevienam. Nu jā, tā ir paldies, bet jūs vēl varēsiet noskaidrot par diskusiju laikā. Un tad, ja mums vēl ir jautājums, tad pārējā programmā, tu varbūt vēl varētu jautājumu. Lūdzam, Valmas līdz izglītības un zinātnes ministrijas. Ņemot mērā par pieminētā prioritāte energoefektivitāte ir vienlīdz svarīga Latvijas kā Eiropas Savienības līmenī, vai jūs varētu tuvāk raksturot tās Latvijas zinātnieku stiprās puses, kuras mēs varētu attīstīt tālāk runājot tieši par Latvijas energoefektivitāti, ņemot vērā to, ka šajā laukā interesenti spēlē daudzās pusēs. Vides ministrijā, ekonomikas ministrijā, mēs runājam par privātā sektora, ēku siltināšanu, par publiskā sektora. Vai jūs varētu iezīmēt, kur mums tālāk būtu jāstrādā, kā tas vienzinās? No kuris pirmdienas gribu teikt, no vakardienas es ļoti certa situāciju mums šajā jomā labvēlīgākajiem, kad iepriekš. Kā es saprotu, tad izglītības un zinātnes ministrijas, ministrs un ekonomikas ministrs ir beidzot no vienas partijas. Mums nekad šī divā ministrijām nav izdevies tā īsta lietišķi, tādā augstā līmenī, kaut kāds projekts sarunāt, kā jūs labi zinu. Kas attiecās uz to energoefektivitāti? Jā, tā ir smaga problēma. Lai cik tas dīvāni izklausījumos ir šobrīd saskata, ka galvenā problēma var būt cikloģis. Jo tā lielā programma, tā lielā valsts nauda, ko mēs iegūtam tajā pašā ēku siltināšanā. Paldies Dievam, mēs pat labā nesam jau pierādījuši to, kad ir nepieciešama kompleksa siltināšana. Ne tikai ietīt ēku vārtēm, mēs iet promu brīdī, kas nekas neiznāk. Tā ir atcerināt jādīs, bet mums jāsaprot tas iedzīvotājs, kurām ir paniks, kas bailes ņem kredītus tagad kaut kāds. Uzlīt sev kaut kāds kredīta apgrūtinājums, kas ir saistīta šā aizsūta. Tur tomēr puse ir jāsamaksā paši. Kā to darīt? Es jau esmu izteicis attiecības priekšlikumus, acīm redzot, kas arī tiek lielā mērā darīts, ir jāsaka sabiedriskam ēkām. Tad tas ir pašvaldību ēkas, tas ir skolas, tas ir valsts iestādes, kur ir vērts atcienot šos līdzekļus ieguldīt, kamēr mēs šo te iedzīvotāju, varbūt to psiholoģisko pārliecināšanu mēģinām iztaisīt. To, ka Latvijā mēs esam tam gatavi, es esmu pacientīgi pārliecināts arī šodien, jo ir speciālisti, ir būtnieki, ir laba aparatūra, siltuma dažādi noplūšu kontrolē, ir attiecīga metodika, kā mēs to varam darīt lielākā, mazākā, mērogā, arī vispat atsevišķi reģionu kontrolē. Tā kā es domāju, ka šī tā nozēta, kur ir ļoti nopietni jāstrādā. Svakar bija, es te sākumā jau minēju, viena no sekcijām enerģētikas elektrotehnikas, un tur teicu, ka viens no referātiem, kas parādīja, ka šī energoefektivitāte siltināšanas rēķina, nu tā teikt, tiek risināta ļoti, ļoti vāja. Jo, ja pat labā programmā ir apmēram 3000 mājas, kas ir tuvāko laiku, no 20 laikā jāsiltina, ka pat labā ir nosiltināts tas 3000. Tā kā šeit ir paties darbs, bet es gribēju teikt, ka te ir tas, ko es jau sākumā teicu, ka arī šī programma ir multidisciplināra.
jāpiesaista sociologi. Ir jāpies vairāk aptaujas, mums ir vairāk jāskatās, ko cilvēki domā, kurā vietā, un cik viņi ir aptaujas, kā viņiem pašiem liekas riskēt uz savu saistību. Rīgi precizējoši jautājumi ir kāds, vai jūs būtu gatavi arī savas pētījuma programmas noslēgumā sniegt kādu zināmu rekomendāciju, kur jūs minētu šos te komplekso pasākumu nepieciešamību? Protams, ja tikai es gribu teikt, programma ir 4 gadu, otrreiz jāzīmē, līdzis, jā, būs. Jā, mums tātad tev bija divi jautājumi, te ir tāds īsu konkrētu, mēs ar visu no pārtērīšu laiku. Atiecīgos pirmo referatūza. Mums, labi jautājums ir pēc jau pirmā daļa. Varbūt politika ekonomiski nedaudz filozofiski. Visi tie valsts finansētie pētījumi ir, cik es sapratu, fundamentālajie pētījumi. Ja no lietišķi to zinātu pētījumi. Nav tādas. Pilnīgi pretēji. Valsts pētījuma programmas, es sākumā teicu, viņai ir stīri, definēts, lietišķis, raksturs. Un tāpēc es katrā no tiem pieminēju, kam tie rezultāti ir vajadzīgi. Nevis publikācija. Publikācijas tas arī dzosums ir. Ne tikai patērti, bet tur ir konkrēti partneri, kuriem mēs strādājam, kuri kaut ko paņem no mums, ja mēs viņiem daļu kaut ko palīdzes ievies. Tad jau tas ir kāpēc dzīvišie piespas akadēmijas zināmas pēcības, zināmas institūti, ieviešo pēcības bija izdasti, tajā skaitā interesanti tieši MSA apkārt. 50 gads tieši 61. Gadā nodibināja elektronikas skaitošās tehnikas institūtes prezidijas izdevējiem no Kalmā konsultora, tajās durīs man bija konsultora 26. Taigai celtojies. Tagad tas ir būtībā likvedes, bet tikai divas laboratorijas, un vairs nav akadēmijas institūtes. Un otrs jautājums – ilustrācija. Pirms tam, jā, mēs uztaisām pirmo elektronisko skaitojumu mašīnu Latviju šeit pašā ēkā. Pirmo personālo konkurēs, kas ir informācijas tehnoloģijas doktors Baumus un matematikas doktors Lorenzs. Mēs uztaisam pirmo personālo mašīnu, atmantojas tāds mašīnas, visi tad ir cilvēki taisīgi mašīnas, elektroniskās personālo mašīnu, Baltijas karantavala, vienas ieročas šīs karaspēku vadībai. Vēlāk, pēc es bruņam par spēku, vienas ieročas šīs karaspēku vadībai. Šodien tas viss ir neiespējams tās mašīnas. Kā jūs uzskatāt personīgi, tas ir pareizs par lietiešos institūts un lietiešos lietiešos pētījums? Jautājumu ir divas daļas. Uz pirmo daļu es teikšu, jūs kļūdaties institūti, neko nav likvidēta, tie valsts nozīmes pētniecības institūti. Ir gan elektronikas skaitļošanas institūts un dzērbēmas ielā, gan fizikālās enerģētikas institūts, kur direktora man ir gods būt. Nekas nav likvidēts. Cita lieta, jā, mēs toreiz 90. Gads sākumā sagrāvām šo sistēmu, kas man prāt ir nepareizi, bija konstruktora biroja, bija rūpnīcas. Arī manām fizikālās enerģētikas institūtam bija gan konstruktora birojas, gan rūpnīcas Maskavas ielā, kur privatizēja fiziskā kārtā. Tas viss ir taisnīgs, šīs ražotnes mums nav, un tas ir tas, kas mums ļoti, ļoti trūkst. Mēs ar lielām pūlēm restaurējam ar savu šiem sakariem ar uzņēmējiem, kur nāk kaut kāds jau privāti kapitāli, kas ir daļa iekšā šajos projektos, būtībā to veco sistēmu. Šajās ziņās mums piešķīt, bet institūti ir un dzīvo. Arī Elkotas nekošanas centrīnas, kur šodien būs atskaita programmā, es nezinu, paklausīties. Paldies, un būtu mums. Man pavisam tā dīvs, es tā varbūt vienā vārdu atgādināšu, kad es tā pamatskolā mācījot, bija tāds termins tā kilokalorija, siltuma daudz. Jā, kādu gadu atpakaļ es piedalījos, kad tās granolas ražot un pļaut tā kā Japānā, pļaut referentu stāstīju, cik tas ir izdevīgi, cik tas ir labi. Es atcerējos padomu laikā, ka viens otrs kaut ko snisēja, sēkt uzrādīja kā ražu un iegūva medaļus. Man ir jautājums, vai jūs varētu pateikt, cita enerģijas mēs patērējam, lai ražot to vienu kilokaloriju, ko tā granulu dod? Ja vienkāršā kā mēs laukos nopriežam to koku, visi jau rādējam un sadedzinām, mēs dabējam kaut kādas kalorijas. Bet es tajā konferencijā mierīgi apriecinot, pļaušana, smalcināšana, kaltēšana, transportēšana, granulēšana. Man iznāk, ka četras reizes vairāk mēs patērējam, nekā mēs iegūstam. Kalorijā. Ne naudā, bet kalorijā. Situācija vēl sliktāk ir. Viss tā rezultātā, viss tās iekārtas kaltēšanas, transportēšanas, lietojam fosīlo degvielu, un mēs sakām, ka mēs dedzinām granulas, mēs esam ļoti zaļi.
Rēķināt šādā enerģētiskā atdevē, protams, varam, ko mēs darām, kāda data ir atkarīga, tā kā mēs mums taisīs. Bet te ir cita lieta, kas, manuprāt, tagad ir principā mainījusies. Rēķina, cik tas maksā. Un vai to ir vairs darīt, vai to nav vairs darīt. Un vai jūs maksājat par savu komfortu, un jūs skaldējat par malpī, ja jūs paņemat granulu, un jūs ir kapuls, kur tas granuls var automatizēt iekšā. Par to jāmaksā. Tad jautājums, vai ir gatavs maksāt, vai nav gatavs. Bet principā, protams, tas ir galvenokārt tehnoloģijas kārtā. Jā, paldies, Ine kolēģi. Tā kā mums ir, nu, kafijas pauzums jātais, vēlākais četros. Vai mēs varam piedzert kafiju pirms noslēgumu letonikas un ministrs uz klausīšanu. Tā kā jautājums mums ir stipri daudz, tad man ir divas iespējas. Viena iespēja lūdzu nākošiem runātājiem saīsiniet savu šo ziņojumu, lai jūs varētu atbildēt uz jautājumiem. Un jautājums uzdos jums līdz trīs. Citādāk mēs nevaram iekļaut. Paldies! Jā, jā, jā. Paldies! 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 Paldies!